Sadarbojoties valsts policijai un Madonas novada pašvaldībai, Madonā īstenota jau vairāku gadu garumā aktualizētā vajadzība video novērošanas un autonumuru noteikšanas kameru izvietošana pilsētā. Kopumā ir uzstādītas 5 numuru noteikšanas kameras un viena, kas ir strādājusi testa režīmā, tā jau strādā ilgāku laiku, bet šīs 4 ir uzstādītas šogad šī gada laikā. Viena ir pilsētā iekšā kamera un 4 ir apkārt šī apkārtceļa uz lokiem. Finansējums šīm 4 pēdējām kamerām ir apmēram 5000, kas es uzskatu, ka nav liela cena priekš šādas funkcijas veikšanas. Kā skaidro speciālisti, šādu kameru uzstādīšana kalpo gan statistikas veikšanai, gan drošībai un kārtības nodrošināšanai, kas lieti atvieglo arī valsts policijas darbu. Tas ļoti palīdz policijai darbā, atvieglo darbu, tas paaugstina reaģēšanas ātrumu un mēs varam arī ātrāk izbraukt uz notikumiem un būt klāt tur, kur notiek kaut kādas nekārtības. Kā dzīs policijas darbinieki jau šobrīd apliecinājusies novada domes finansējuma ieguldījuma lietderība. Ir konkrēti gadījumi, ir, pateicoties kamerām, ir zādzība no kapiem, gan kapu puķu zādzība, gan zādzība no kapličas un vēl daudzas citas zādzības arī, pateicoties šīm kamerām, ir atklātas. No mūsu policijas viedokļa mēs būtu apmierināti, ja būtu uz katras ielas kameras, un tas ļoti atvieglotu mums šo te darbu. Patreiz arī uzsākta saruna ar novadiem, arī patreiz Cesvainis novadu. Mēs redzam, ir uzsākta saruna gan ar Varakļānu novada domi, gan ar Lubānu. Tā kā es domāju, ka tuvākajā nākotnē arī visu bijušu Madonas rajonu mēs varēsim aptvert un šeit uz vietas Madonā kontrolēt situāciju, kas notika arī citos novados. Jāpiebilst, ka sarunā tika akcentēta video ierakstu izmantošana tikai negadījumu, noziegumu vai tam līdzīgu situāciju gadījumos. Tādēļ iedzīvotājiem nav pamats bažām, ka katrs viņu solis tiek nepamatoti uzraudzīts.